Pēdējais vārds ir noslēdzošais posms tiesas procesā. Maksātnespējas administratora Mārtiņa Bunkus slepkavības lietā visi trīs apsūdzētie norāda, ka tiesas process bijis sasteigts. Nav pieticis laika sagatavoties arī pēdējam vārdam, par kuru vakar lēma tiesa. Tiesa dod vārdu apsūdzētajam Viktoram Krivošejam. Krievijas pilsonis Viktors Krivošejs apsūdzēts par slepkavības izdarīšanu. Viņam prokuratūra lūdza piespriest mūža ieslodzījumu. Pēdējam vārdam tiesa atvēlēja 2 stundas. Iespējams, cerot, ka tiesu vēl var atlikt, viņš izteicās salīdzinoši īsi. Lūdzu, dod man iespēju iepazīties ar tiesas sēžu protokoliem, kur uzstājās mana advokāte. Tiesa nepiekrita un pieteica nākamo apsūdzēto uzņēmēju, veikala tīkla Mego vairākumu daļu īpašnieku Aleksandru Babenko, kuram prokuratūra lūdza piespriest 20 gadu cietumsodu par slepkavības pasūtīšanu. Arī viņš pauš, ka nav paspējis sagatavoties. Es gribu teikt, ka esmu smagi slimojis atrodoties izolācijā. Man nav materiālu, es neesmu gatavs, jo man nebija pietiekami daudz laika. Vien Mihails Uļmans, kuram arī lūdz piespriest 20 gadu cietumsodu, neizteica lūgumu atlikt pēdējā vārda teikšanu. Kamēr viņš slimoja, es gatavojos. Mans pēdējais vārds nebūs garš. Mihails Uļmans apsūdzēts ne tikai par slepkavības pasūtīšanu, bet arī par slepkavības atbalstīšanu. Viņš norādīja, ka nav bijis iesaistīts un viņam neesot motīva. Mārtiņu Bunkus nemaz neesot paziņas. Babenko un Krivošejs gan uzsver, ka savu pēdējo vārdu tā arī nav pateikuši. Nogalinātā Mārtiņa Bunkus mamma norāda, ka visa procesa laikā apsūdzētie tiesu vilcinājuši. Es esmu nākusi uz šīm tiesas sēdēm, izlaižot pusotru tiesas sēdi. Es nākus no pirmās dienas. Es domāju, ka tika apzināti kavēts šis process. Apzināti slimojot, kavējot, vilcinot. Prokurors norāda, ka bija cerējis uz apsūdzēto īsajiem pēdējiem vārdiem. Jāsaka tā, ka es cerēju, un cerības šoreiz ir piepildījušās. Jā. Tagad tiesa līdz mēneša beigām sagatavos nolēmumu. Apsūdzēto aizstāvi izsakās kritiski, īpaši par to laiku sagatavot pēdējo vārdu. Vakar bija ap 4 vakarā pateikts, kad šodien būs pēdējais vārds. Tas ir nicinoša attieksme un tas ir apsmieklis priekš tādas svētas lietas, kā es to varu nosaukt, kā apsūdzētā pēdējais vārds. Bet vēl pirms tiesas zāles atstāšanas apsūdzētais par slepkavības izdarīšanu Viktors Krivošejs žurnālistiem norādīja, ka slepkavību nav veicis. Viņš tiesvedības sākumā bija sadarbojies ar izmeklēšanu, vēlāk aizstāvību mainīja un šodien noliedza sadarbošanos norādot, ka Mārtiņu Bunkusu nenogalināja. Nē, lieku galvu ķīlā. Un par Mārtiņu Bunkus eksistenci es nezināju līdz 2021. gada novembrim. Tad jūs noliedzat, ka jūs vispār sadarbojāties ar izmeklēšanu? Es nevaru sadarboties ar izmeklēšanu vienkārši iemeslu dēļ. To darītu cilvēki, kuri ir bijuši iesaistīti. Lūdzu, visi pametiet tiesasēžu zāli. Visi. Bunkus tika nošauts 2018. gada maijā. Lieta tiesāšanai tika nodota pirms 1,5 gada. Gaidāmais spriedums būs pirmās instances tiesas nolēmums. Dāvids Fremenfelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.